Jānu smalki padarīšana ir šī te vēlēšana sistēma. Arī tas, kas pie mums šobrīd Latvijā, nu, diez vai varbūt ir ideālais modelis, mēs tuvākajos raidījumos, kādā no tuvākajiem raidījumiem, šo tēmu pētīsim mazliet vairāk, jo pēc būtības arī šajās vēlēšanās, kas tikko kā ir aizvadītas, noteiktā 5% barjera, kas neļauj mazām marginālām partijām iekļūt Saeimā, pēc būtības nestrādāja, jo apvienībās esošās partijas, nu, viņas var apvienoties, izveidot apvienību un summēju, nu, nevienmēr summējās, bet šajā gadījumā summējoties piekritēju skaitam, viņas var pārvarēt itin viegli vai vienkāršāk šo 5% barjeru. Īsāk sakot, par ko padomāt ir, bet vai tad labāk, piemēram, tā kā tas notiek Krievijā, kur vēlēšanas nu, ir tikai drīzāk, ja vispār notiek, tad tas ir tāds mazliet teātris. Nu, piemēram, Maskavas mēra vēlēšanas jau nebija, nu, tur gan likums tāds ir, ka prezidents ieceļ. Maskavas mēru. Maskava ir ļoti liela pilsēta, tas ir visas Baltijas valstis pareizinātas ar divi iedzīvotāju skaita ziņā, es domāju, un tāpēc Sergejs Jobjaņina loma, kas tagad ir Maskavas mērs, ir visai ietekmīga. Ja ārēji esat redzējuši šo cilvēku, tagad arī te pats skatoties anotācijā, es redzēju, nu viņš ir gauži līdzīgs Borisam Jeļcinam garumā, augumā ļoti garš, sirms, nu pat arī vaibst šur tur līdzīgi, tikai Jeļcins bija demokrāts, brīžiem varbūt haotisks, bet nu varbūt revolucionārs un kaismīgs, tad nu Jāņins ir īsts aparāta cilvēks, visu savu karjeru ir veicis tikai pateicoties bīdīšanai, savai lojalitātei pret pastāvošo varu pret attiecīgāk konkrētiem valdniekiem. Un arī šobrīd viņš šo amatu tā arī pildīs. Viņš nebrauks uz Ukrainu, tur nacionāļu skaitināt, vai uz Latviju, kā Luškaus to darīja, vai uz Latviju, kā darīja Luškaus te stāstīt, kāda ir vajadzīga te valsts valoda. Viņam ir pietiekami daudz problēmu jārisina pašā Maskavā, lai iegūtu uzticamību sev naudas plūsmas uz Kremli, jāvirza. Vēlēšanas arī tur samērā drīz tuvojās. Un īsāk sakot, jāmēģina iegūt arī sev lojalitāti, ja viņš ja uzticība no valdošajiem, ja viņš grib turpināt savu politisko karjeru. Smalkas ir šīs te Kremļa spēles, tātad Sergejs Jobjaņins, kas tas ir par cilvēku, par to mēs mazliet vairāk nākamajās minūtēs. Par vienu no pirmajiem uzdevumiem mēra krēslā Sergejs Jobjaņins izraudzījies maskaviešiem tik apgrūtinošo satiksmes korķu izkliedēšanu. Baltkrievijas stacijas laukumā uzkāpis augstceltnes 14. Stāvā, viņš pats pētījis sastrēgumus apakšā un devis attiecīgas komandas. Atšķirībā no Luškova, jaunais mērs ceļu būvi liek prioritāšu trešajā vietā, ar svarīgāku turot stāvvietu fizisku un juridisku sakārtošanu un sabiedriskā transporta attīstību, arī elektrovilcienu skaita palielināšanu. Par skaļāko kļuvis jaunā mēra priekšlikums par iespējamu ierēģu darba laika mājiņu sākt darbu 8:00 no rīta, guži kā Indijā vai Hongkongā. Arī tas viņaprāt mazinātu transporta sastrēgumus. Pirmo rīkojumu skaitā arī lēmums par pilsētas sagatavošanu ziemas salam. Ar trotuāru un celiņu aplidojumu un sniega kaudzēm Maskavā cīnīsies ar rūpnieciskajām grīdu tīrāmjām mašīnām, kas drupinās un saslaucīs ledu, un nekādu reaģentu uz ietiem un pagalmos. Sobjaņins labi zina, kas ir dziļa ziema un sals. Viņa senči ir Urālu kazaki un krievu vecticībnieki. Viņš nav dzimis maskavietis, nāk no Sibīrijas, bet jau 15 gadus kopš kļuva par Hantimansīskas autonomā apgabala galvu un reizē par federācijas padomes locekli viņš biežāk uzturējies Maskavā. Viņa sekmīgo karjeru veicināja padomju laikiem atbilstoša paraugu biogrāfija. Zimis laukos, pēc skolas strādājis par atslēdznieku, beidzis institūtu, neklātienē mācījies par juristu. Bijis komjaunatnes un kompartijas amatos, vadījis nodokļu inspekciju un Kogalimas pilsētas administrāciju. Tolaik sociālo problēmu lemšanā viņš sadarbojās ar vietējā naftas un gāzes uzņēmumu šefu, tagadējot Trans ņefķi galvu Semjonu Vainštoku. Arī tāpēc uz Sobjaņinu daudz raudzījušies kā uz Tjumaņas naftas lobiju pārstāvi. Kad pirms 9 gadiem Sibīrietis uzvarēja svarīgajās Tjumaņas apgabala gubernatora vēlēšanās, viņu ievēroja Vladimirs Putins. Sobjaņina iecelšana it kā simbolizējusi Putina vēlmi sev pietuvināt cilvēku, kurš strādātu saiknē ar naftas magnātiem. Sekoja Putins viņa darbībām un 2005. Gadā ieteica Sobjaņinu otram gubernatora kandidatūras termiņam. Un tad izlēma viņu iecelt par savas prezidenta administrācijas vadītāju Dmitrija Medvedeva vietā, kurš pārgāja uz valdību. Kad Medvedevs kļuva par prezidentu, Putins paņēma Sobjaņinu pie sevis un viņš sāka vadīt valdības aparātu. Sobjaņins nu bija iekļuvis šaurā persona lokā, kas lēma Krievijas svarīgākos jautājumus. Sobjaņins ir precējies. Viņa sieva, tāpat kā Luškova kundze, darbojas celtniecības biznesā. Viņiem ir divas meitas. Jaunais mērs nesmēķē, tāpat kā nelieto alkoholu, viņa vaļasprieks, medības un tenis. Kāds ierēdnis presē stāstīja, ka oficiālās pieņemšanās Sobjaņinam esot vienmēr rezervē bijusi degvīna pudele ar dzeramo ūdeni. Kā jau sibīrietis, viņš ir fiziski izturīgs. Kad aizbrauc uz dzimteni, dodas medībās uz slēpēm un taigā varot noslēpot pa 30 km uzreiz. Izturība viņam noderēs arī Maskavā. Viņš nav strādājis spēka struktūrā.
struktūrās ne Pēterburgā, toties ir absolūti lojāls Putinam un Medvedevam. Vēl pirms 10 gadiem darbojās iniciatīvas grupā Putina izvirzīšanai par prezidentu. Bija viens no pirmajiem gubernatoriem, kas iestājās partijā Vienotā Krievija. Nevelti vienu brīdi Subjaņinu pat minējies ar potenciāliem Putina pēctečiem prezidenta amatā, lai gan drīzāk par to kopējo tēlu, kādu Putins vēlējies redzēt Kremlī, neatkarīgu no grupējumiem, bet absolūti lojālu patronam, stingru menedžeri, kurš māks sasniegt mērķi ar jebkādiem līdzekļiem. Cilvēki, kas pazīst Subjaņinu, izceļ karjerai noderīgas īpašības, ambīcijas un pie tam māku tās slēpt, aiziet ēnā, kad nepieciešams, māku runāt ar cilvēkiem un arī viltību. Zinātāji uzsver, ka Subjaņins cenšoties tikt skaidrībā par visiem priekšmetiem līdz pašām detaļām. Viņš ir spēcīgs iekšējo aparāta spēļu pratējs, kas noderēs darbā ar saliedēto priekšteča komandu. Mediji lēš, ka Maskava nu sagaida stingras, gandrīz totalitāras vadības stils politikā. Tjumaņā gubernators demonstrējas galveno īpašību – pieslieties stiprākajiem. Bez tam viņš stingri turējis pavadā informācijas telpu. Jau sāk piepildīties prognozes, ka Maskavā Subjaņins centīsies no preses norobežoties. Kremļa redzējumā metropoles mēram ir jābūt vadāmam, viņam jānodrošina Maskavas pakļāvība, nākamajās vēlēšanās vēlams iznākums un jāpārvirza korumpētā finanšu plūsma, kas Maskavu padara neefektīvu mazliet citā gultnē. Toties maskavieši, 18 gadus raduši pie žokeja cepures stila, protams, pastāvīgi salīdzinās jauno pilsētas galvu ar veco.